Par šo šī gada, jāsaka, 22. gada PISA pētījumu, tur visi uzreiz sāka ar atsauci, ka tas ir uzreiz pēc pandēmijas un, protams, liela ietekme. Vienlaikus no visās valstīs jau tā ietekme, protams, ne tikai Latvijā. Es jau pieminēju, ka Somi ir tiešām stipri satraukti, viņiem arī tie virsraksti ir tādi par izglītības sistēmas sabrukumu, ka viņi vairs nav starp labākajiem. Mēs esam satraukti, ka mēs esam vēl joprojām pa vidu. Es domāju, ka to, ka izglītība ir kvalitāte un izglītība ir vērtība, mums vēl ir nu, sabiedrībā kopumā ceļš ejams. Es teiktu, ka izglītībai mēs esam pievērsušies pēdējos budžetos aizvien vairāk, skaidri norādot, ka bez kvalitātes izglītības mums nav iespējama arī ekonomiskā attīstība. Bet tiešām jums taisnība, ja mēs salīdzinām virsrakstus, kas ir pēc PISA pētījuma parādīšanās un datu demonstrācijas, tad arī kaimiņu valstī Igaunijā un Somijā daudz lielāku uzmanību tam kopumā tiek pievērsta. Kurā pozīcijā mēs ar kādiem datiem esam. Nu, bet ja mēs ne par virsrakstiem, bet vai jūs, piemēram, personīgi esat apmierināti, neapmierināti ar šiem rezultātiem? Es teiktu tā, man ļoti svarīgi ir tas, ko mēs ieraugām, ejot dziļāk šajos rezultātos, arī vērtējot centralizēto eksāmenu rezultātus un skatoties kopumā, tad tā tendence, kas ir salīdzinot mums pret mūsu pašu iepriekšējiem rezultātiem, diemžēl nav iepriecinoša, un pat vārds stabilitāte šajā gadījumā nav labs, jo kopumā man gribētos redzēt daudz labākus rezultātus. Viena lieta, ko tas skaidri parāda, gan ja mēs skatāmies uz centralizēto eksāmenu rezultātiem, gan arī uz PISA rezultātiem, ka tas mērķis uzstādītais panākt vienādu kvalitāti visā Latvijā ir ļoti pareizs, jo šie rezultāti rāda ļoti plašu izklājumu vai tādu izvērsumu gan pašvaldību kontekstā, gan skolu tipoloģiju kontekstā. Nu, ir situācijas, kad stabilitāte var saukt arī par stagnāciju. Bijusī ministra Mārīte Sēle rīt panorāmas kolēģiem teica, nespējam izrauties no viduvējības. Piekrītat? Jā, mēs esam visu laiku bijuši tajā saucamajā OECD rangā ap vidu. Es gan šeit akcentēšu, ka es aicinātu nekoncentrēties uz to mērīšanos starp valstīm vai skolām savā starpā, bet vairāk mērīšanos pašam ar sevi par savu izaugsmi. Un varbūt tur to emociju no tā, kura vieta salīdzinājumā, kuru valsti, un tad sāk domāt, cik bagāta tā valsts, un nu, tur jau nav, tas jau nav objektīvi, un tā tālāk. Ja? Tā kā, lai nav šīs te liekās diskusijas, ir vienkāršāk skatīties, vai mēs spējam, piemēram, pizāt no ciklu uz ciklu, augt nedaudz kaut vai augt. Diemžēl, piemēram, tajā pašā lasīs prasmē mēs nespējam. Protams, arī pētniekiem ir savi iemesli, savulaik Somija bija stikla kalna un vispār paraugs visiem un vienmēr un visi panacēja. Nu, redz, kā jocīgi kaut kā karmiski kaut kas ir noticis Somijā, vai ne? Nu, vai karmiski, tas, protams, jautājums, bet tāpēc jau droši vien arī tas viņu satraukums PISA pēca 15 gadniekus, lai visiem būtu skaidrs, un jūs arī tajā pētījuma prezentācijā teicāt, ka to, kur tad nu, ir tie šodienas pirmklasnieki, mēs redzēsim pēc 8 gadiem. Jums skatoties uz šodienas Latvijas izglītību, uz to, kā ir arī veicies ar kompetenci izglītības ieviešanu, ar jauno saturu, jums ir sajūta mēroties pašiem ar sevi, kā Kalvānkungs saka, pēc tiem 8 gadiem mēs būsim augstāk? Es domāju, absolūti noteikti, bet es gribētu noņemt to vārdu viduvējība. Mūsu rezultāti kopumā, ja mēs joprojām esam virs vidējā līmeņa OECD valstīs, un vidējs un viduvējība ir divi atšķirīgi vārdi. Es negribētu, mūsu skolēni galīgi nav viduvējības. Tas, ko parādīja dati, ka mēs labi jau mākam palīdzēt bērniem ar mācīšanās grūtībām, bet mēs par maz strādājam ar bērniem ar talantiem. Un tā ir tāda viena būtiska lieta. Otra svarīgā lieta, uz ko mēs liekam šobrīd akcentu, ir tiešām atbalsts un skolotāju sagatavošana. Jo tās pārmaiņas var notikt tikai caur to, kādas prasmes, praktiskās prasmes mēs iedodam skolotājiem. Tādēļ tā diskusija ir tiešām ar universitātēm par skolotāju sagatavošanu, iedot tās prasmes, iedot tālāk tam bērnam tā zināšanas. Un, protams, ja mēs skatāmies uz lasīt prasmi, tas ir arī ne tikai skolas, bet kopumā arī sabiedrības tāda izglītošana par vajadzību lasīt prasmi nostiprināt.